14. februārī Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldē notika gada atskaite, kuras laikā policijas vadība rezumēja 2017. gada darba rezultātus. Latgales reģiona noziedzības tendences būtiski neatšķiras no pārējās Latvijas, tomēr geogrāfiskā atrašanās pierobežā aktualizē daudzas problēmas. Viena no tām ir nelegālo preču aprite. 2017. gadā tika izņemti vairāk nekā 7 miljoni cigarešu ar Baltkrievijas, Krievijas un Trešo valstu. Akcīzes markā, tāpat vairāk nekā 15 tūkstoši litru alkohola, kā arī nelegālie naftas produkti, 34 tūkstoši litru degvielas un 356 litri degaļas. Kopumā tika uzsākti 5669 krimināli procesi. Vislielākie riski cilvēkam būt pakļautam numansko noziegumu puses, bet ar katru gadu manskie noziegumi, kas attiecās uz automašīnu zādzībām, uz zādzībām no mājokļiem, samazinās Latgales reģiona teritorijā. Vienīgā tendence Latvijā, ka ir aktuāli automašīnas zādzības, Latvijā kopumā pierīvē tas ir audzis. 2017. Gadā reģionā tika registrēti 2508 ceļu satiksmes negadījumi. No tiem 389 bija cietušie, 508 ievainotie un 23 bojā gājušie. Alkohola reibumā pie stūres tika pieķerts 1186 transportlīdzekļa vadītāji. No tiem 650 autovadītāji, 536 velosipēdisti un mopēdisti. 17 vadītāji bija narkotisko vielu ietekmē, bet 350 cilvēkiem nebija vadītāja apliecības. Par ātruma neievērošanu tika apturēti vairāk nekā 10 tūkstoši cilvēku. Šim gadam ir noteiktas vairākas prioritātes, viena no tām ir bērnu drošība. Cīnīsimies un izmeklēsim ļoti aktīvi kriminālu procesu, kas tiks ierosināti pret cilvēkiem, kas pielietoja vardarbi pret bērniem. Nenoliedzami paliek par prioritāti seksuāla vardarbība vērsta pret bērniem, viņas apkarošana. Un arī turpināsim, Latvijā visā Eiropā piedalās jau vairākus gadus starptautiskā operācija Perons un viens no aktuālajiem jautājumiem ikdienā ir cīņa ar bērnu pornogrāfijas izplatīšanu internetā. Šogad tiks iegādāta speciāla tehnika, lai varētu pētīt izņemtos lietiskos pierādījumus. Narkotisko vielu nelikumīga aprite joprojām ir viena no apkarošanas prioritātēm. Tendences ir mainījušās. Otrajā vietā pēc marihuānas ir psihotropie medikamenti. Cilvēki izrakstītās ārsta zāles nelieto, bet pārdod citiem. Pagājušā gada tika atklātas divas metadona laboratorijas. Kā atzīst Andrijs Grišins, Latgales reģiona pārvaldes darbs norit ļoti veiksmīgi, pateicoties profesionālam un nokomplektētam kolektīvam. Latgales reģions ir retais reģions, kurš daudz maz ir gandrīz vai pilnībā nokomplektēts. Un tieši tāti, kas ir iedalīti Latgales reģionam, pārsvarā ir nokomplektēti, kas nebūtu nav citos reģionos. Ja mēs skatāmies paralēli tam, ka Latgales reģiona krimināla policija pieņemsim nokomplektēta, kopēji Latvijā nekomplekts svārstās no 14 līdz 15%. Bet jebkurā gadījumā katru gadu mēs piesaistām jaunus policistus, kuri iziet apmācību koledžā. Cerēsim, ka šis gads būs noziedzības apkarošanā vēl veiksmīgāks nekā iepriekšējais un iedzīvotāji kļūs apdomīgāki.